Tu esi atceros, bija pie mums sēdē, tu patās atcerējies Vorobjovu kā mīļu treneri. Nu, tas arī tās pats vampīrs, tā teiks. Nu, tā ar maigi izsegoties. Nu, stingrs, prasīgs. Bet nu, atkal jāskatāmies, kad viņš bija to jātī, ja cik tos gadus. Un visi, kas izgājuši viņu skolu, man liekas, līdz 40 visi nospēlēja. Un viņi visi pieprasīja tajā KHL, kas toreiz Superlīgas. Viņi visi pieprasīja. Ja tu esi bijis pie viņa, tagad stāv kvalitāte zīme, kad tas ir ņemams. Viņam nereāli treniņi. Vienkārši treniņu process bija šausmīgs. Dienā pa 4 stundām. No rīta 4 vakarā. Divi ledi. Žora vēl joprojām spēlē RPL, viņi izgāja ilgi. Tas izgāja, daudz izgāja. Bet vislabāk kā Kaspars Astašenko. Bet viņš ir labs starts. Ģert vērīgi šķiet pašulti. Nu jā, bet... Pasūti? Paņēma somu un aizgāja, man liekas, starp periodiem projām. Es viņš turēs to lapu paņem, un viņam Kirovs aizsūtīja tur Žoltaks, Ozoliņ, Čirbes, Krastiņš. Nu viss uzvārds kāds mums tur ir. Balders tikai nebija. Nu, ja tur jau mēs tur no Ventspils atbraucām, visi jaunie tur viņš... Viņš pie Kirova pienāja, Kirova, a, kad da, hakisti pat iedut, tipa, cik viņam ilgi šitiem te vajag, te vajag jau tos špīlerīšu. Nu jā. A, kas tas Dešenko, ko viņš tur sadarīja? Nu, es kaut ko tur pateicu, man liekas, ar periodiem Kaspars novilk formu, aizgās dušu un pēc tam Kasparam jau pacēlis mēs somu padarīt. Kaspars jau Maskavā ciskā arī to te Tihanovu pasūtīja, kaut kas bija arī. Nē. Tas, ko viņam stāstīja. Mēs tur sēdējām šo periodu. Viņš maiku pakarināja un aizgāja. Redz, Krievi, viņiem ir, viņi var tie treneriem, ja, kā man arī bija UFA, tur līdz kautiņam treneram. Viņš saka, nākamā dienā mēs tā kā nekas nebūtu bijis.